Rucavas Baptistu baznīca šobrīd atrodas praktiski uz pussalas. Lietus un kūstošā sniega dēļ visapkārt dievnamam ir ūdens. Protams, tā ir problēma. Un es nezinu, nu, tur ir speciālistiem jādomā, kā šo problēmu atrisināt. Es neesmu šajā jautājumā tik gudrs, lai es kaut kādu recepti iedot, jā, bet nu, es domāju, ka tas nav tikai šogad, bet tas jau bija arī iepriekš gadu, varbūt netik sāpīgi, bet šogad mazliet sāpīgāk. Regulāro plūdu iespaidā zeme ap baznīcu esot sākusi pārpuroties, un ja nekas netiks darīts lietas labā, mācītājs turpmāk draudzes locekļiem ieteikšot ar automašīnām nebraukt pagalmā, bet pirms dievkalpojumiem tās atstāt tuvējās šķērsielās. Tā apūdeņošana pēdējo 3 gadu laikā ir bijis. Ja? Un es saprotu to, ka tas ir tāda, nu tagad sāk palikt arvien aktuālāk un aktuālāk. Ja? Nu, es ļoti ceru, ka būs kaut kāds nu, risinājums. Te jāskatās kopskatā, kā tas viss ir, jo mēs skatāmies arī kaimiņu mājas. Ja? Ja mēs, teiksim, pacelsim savu zemi, ja? Kā būs ar kaimiņiem? Tādu iedzīvotāju, kuri rēķinās ar apkārtējiem, nesot daudz, saka pagasta pārvaldniece. Lielākoties pagastā valdot tā saucamā viensētas domāšana, kad māju saimnieki kopja tikai savu saimniecību, neredzot situāciju kopumā. Katrā pagastā ir izveidot meliorācijas sistēmu, kura ir jākopj. Un nevis jākopj tādā viensētas robežās, bet ir jāparunā arī ar kaimiņiem, kā mēs šo sistēmu varam sakārtot, lai šie plūdi mums būtu pēc iespējas mazāk. Jo aiztaisot ciet pārokot, uzrokot laukus vai aiztaisot ciet šīs te akas, mēs bojājam to kopējo sistēmu. Plūdu ietekme vērojama ne tikai Rucavā, bet arī citos pagasta ciemos. Vairākās vietās ūdens iepriekš bojājas autoceļus, kas operatīvi savesti kārtībā. Šodien jau grūti pateikt, ka kāds ceļš būtu labs. Visi grantētie ceļi praktiski neciešam braukšanā, jā, bet tur jau mēs maz ko varam līdz ar šī brīdī. Briesmām skatāmies, kas tālāk te notiks, cik ilgi līdz jācer, ka uzsals. Šīs cerības tuvākajās dienās varētu piepildīties, jo saskaņā ar sinoptiķu prognozēm jau vecgada vakarā daudz viet Latvijā termometra stabiņš noslīdēs zem nulles atzīmes, un jaunā gada pirmajās dienās visā valstī iestāsies paliekošs sals. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.